Väljas võtab võimust palavus, umbes 30 kraadi. Paula viib meid Vaideva äärde. See on väike jõgi, mis saab alguse Lätist, Murati järvest ja suubub Eesti Mustjõkke. Jätame Paulaga hüvasti ja suundume tagasi linna. Meil on plaan külastada AP ühiskondlikku keskust. Seal võisid Eesti ja Läti naised, kellel vanust üle 45, omandada pooleteise aasta jooksul nii arvuti, kulinaaria ja kondiitritoodete valmistamise, käsitöö ja isegi äri põhialuseid. Meid ootab ühingu AP Arengu tugiühing, juhatuse esinaine Laura Pope. Tad, kad pazuda šīs te robežas, un Igaunijai mainījās valūtas, tad Igaunijā pārtikspreces, piemēram, kļuva dārgāks, un Igauni ļoti daudz, jāsaka, gandrīz masveidā, brauc uz mūsu veikaliem. Tagad šī te projekta rezultātā ir tā, ka nav tā, ka paiet garām viens otram un konstatē, ka tas ir Igaunis un tas ir kaut kāds vietējs latvietis, bet tagad saka, čau! Kāda tad iet un tā, pārspriež par dzīvi un savstarpējās šajās te attiecībās ievies tādu pozitīvu arī, ka nav vairs tā, ka mēs tikai viens otru redzam un konstatējam, ka esam, ja, bet ka mums jau ir tādas sirsnīgas, sadraudzīgas attiecības. Šīs te sievietes, kas nāca, viņas ir kļuvušas aktīvākas, atvērtākas sabiedrībai. Viņas ļoti labprāt piedalās gan šo te pasākumu organizēšanā, gan visur, kā saka, parādās tautās jau. Ja bija tā, ka līdz šim tikai mājas darbs un lauku sievietes, kas tikai pa māju dzīvoja un iznāca no mājas tikai tad, kad absolūti nepieciešama pēc maizītes, ja, tad tagad šī te projekta rezultātā viņas ir kļuvušas aktīvas. Viņas nāk uz koncertiem, uz teātra izrādēm un aktīvi piedalās arī šo pasākumu organizēšanā. Un tā, kas, manuprāt, bija tas būtiskākais mērķis, un mēs to viennozīmīgi esam sasnieguši, un iegūms ir milzīgs. Laura ütleb, et koolitusel osalenutest on pärast seda 15 naist taotlenud füüsilisest isikust ettevõtja staatust. Riigi maksuametist helistati ja küsiti, mis teil seal APS toimub? Ühte koolitusel osalejat õpetaja Alda Liepinat kohtame poe juures. Katram jau ir sava tā dzīves tā rutīna, jau aiziet tas viens un tas pats darbs, māja, dārs varbūt, ja, kas mums te katram ir gandrīz. Bet, kad ir kaut kāda iespēja sevi kaut kur pilnveidot un kaut ko iemācīties, tagad liek lietā to iemācīto, ko iemācīja šiem te cilvēkiem, viņi liek lietā. Viņi nekad neies vairs uz dzimšanas dienu ar parastām noplūktām puķēm, ja, bet noteikti sataisīs kaut ko ļoti interesantu, kādu skaistu pušķi, ja, vai noformēs pavisam savādāk nekā iepriekš to ir darījuši. Lähme linna vaatama. Meid ootab ees hokiplats, kus mängitakse tennist. Tev tagad jāiet savas servi, tagad jāvin, tas tev būs pirmais punkts. Nāc te tagad. Atkal jāmaina. Auts. Auts? Jā, tev jātrāp pat palīja laukumā. Tas maza, jā. Tenisa korts ir kopā arī, jūs redziet, tas ir hokeja laukuma uz asfalta. Īsti tenisam viņš nav piemērots, bet priekš lauka apstākļiem diezgan labs. Un tad ziemā spēlē hokeju, un tas ir kopā ar Igauniju bija tas Eiropas projekts, kad uztaisīja šo hokeja laukumu, līdz ar to arī tenisu un arī basketbolu to spēlēt vasarā. Tad jau jums arī ir mačs starp latviešiem un igauņiem arī? Tenisā vēl ne, bet hokeja ziemā ir jau. Kādu rezultātu, kādu panākumu? Igauņi švakāk mazliet. Mazliet švakāk, jā? Jā, stipri mazāk. Bet tad pastāstiet arī, kā to ledu var dabūt šeit, jo es pieļauju domu, ka ūdens neturās te. Ar sūkni.